cienījamie svinību dalībnieki. Apsveic jūs valsts svētkos. Visus, kas esat šeit klāt, un tāpat arī visus tos, kas savā sirdīs un domās dzīvojat šim svarīgam brīdim līdz, un tauta ir uzcēlus šo pieminekli ar paša tautas labprātīgi ziedotiem līdzekļiem. Novēlu tam tik ilgu mūžu, tik ilgi vien saule pār zemi spīdēs. Lielgabalu kunoņā zīmā mūsu valsts un galīgi izcīnīta brīvība.